la pagașa cateia sede. Tas se likumā paredzētajā kārtībā, un tāpēc arī, lai šos lēmumus korigētu un būtu likumā tā kā likumā ir, tātad, lai nerastos domstarpības, tātad mums ir jāpārskata, drustiņi jākoreģē lēmumi. Divi jautājumi ir. Tātad darba kārtībā par bērnu sociālā atbalsta centru Somersetam un par iepirkuma komisiju. Tātad šie divi jautājumi mani neapmierināja, un tāpēc es sasaucu ārkārtas sēdi. Un tātad iedziļinoties dokumentos, tātad jūs arī bija iespējams pārskatīt šo jautājumu. Tā, kādi jautājumi par darba kārtību? No? Varam balsot par darba kārtību. Kas par to lūdzu balsojam? Par? Pret? Atturas nav. Lēmums pieņemts. Tātad pirmais jautājums ir par bērnu sociālās atbalsta centru Somersetā. Ir kādi jautājumi, tur ir preambulā viss paskaidrots, jā, tad iepriekšējā sēdē varbūt nebija uzsvērts tieši kāpēc mēs pārveidojam šo centru, jā, tad tieši runājot par likumu mantas izšķiedēšanas novēršanas likumu 3. panta 1. daļu, tad arī valsts kontrole mums aizrādīja par šo iestādi, tad mums ir jāpieņem tiešām politisks lēmums un atbildīgs lēmums. Un, ja ir kādi jautājumi, tad viss ir jums klāt, ja, paskaidrots. Lūdzu, esat iepazinušies, bija izsūtīts, es domāju, ka jautājums ir skaidrs. Mm-hmm. Ja? Jā, jā. Varam balsot? Jā, jā. Tātad, par lēmumu projektu debatēs nekas nezinu piedalīties? Nē, nē, nē. Varam balsot? Jā. Kas par to lūdzu balsumu? Par? Pret atturas nav lēmums pieņemts. Tātad lēmumu mēs esam korigējuši.